Man tā nekad nav bijis, es nezinu, ko tev teikt. Tā... Rādāt gribas, es tev teikšu kodīgi. Es nezinu, ko darīt vairāk. Katru treniņu eju uz ledus un dod visu laiku vairāk, bet arī vairākums šodien bija izcels vairākums. Mums vairākums šodien bija izcels, es uzskatu. Arī boķējām metienus, bet atkal gal rezultātā neatceros, 6-7, tur jau katru vakaru pa 6 ietiekšu.